Sveiki visiem! Vēlējos pastāstīt par to, kā es pasūtīju eBayā auto detaļu no Anglijas vai Lielbritānijas, kas ir vismaz par 1/3 daļu lētāk nekā mūsu Latvijas interneta veikalos, nemaz nerunāt par to, kāda ir cena veikalos. Es ļoti labi apzinājos, ka mums no 1. jūlija ir jaunie noteikumi par PVN maksāšanu no trešām valstīm vai tām valstīm, kuras neatrodas Eiropas Savienībā. Līdz ar to es ļoti apzināti veicu šo pasūtījumu. Pārdevējs visu izdarīja korekti, apmaksāja pirkumu, apmaksāja pievienotās vērtības nodokli, jo pārdevējs ir pievienotās vērtības nodokļu maksātājs. Un savus preces, viss, ko viņš tirgo, visām precēm tiek pievienots atsevišķi, attiecīgi Eiropas Savienības valstīs esošam pircējiem tiek atsevišķi pievienots pievienotās vērtības nodoklis, jau apmaksājot šo pirkumu. Tur ir arī tāda vieta, kur var šo dokumentu par pievienotās vērtības nodokļu apmaksāšanu izprintēt vai saglabāt kā failu. Pagāja 5 dienas, tātad konkrēti. Tātad, tūlīt pastāstīšu konkrēti, tātad pirkums tika veikts. Pirkums tika veikts ātrāk, bet izsūtīts tika 5. jūlijā. Un 10. jūlijā jau man pasūtītā detaļa jau ieradās Rīgas muitā. Ne muitā, bet šķirošanas vietā. Šķirošanas vietas savukārt apzinoties to, kad šis pirkums ir veikts ārpus Eiropas Savienības, nosūtīja, tātad ienāca konkrēti tātad 10. jūlijā 11.35 viņš ienāca šķirošanas vietā, un jau 12.19 tika nosūtīts uz muitu. Lai aprēķināt PVN manā gadījumā, jo man preces vērtība nepārsniedz 150 eiro. Kas notiek tālāk? Es saņēmu ziņojumu no šķirošanas vietas, vai kā mēs viņu sauksim, tā kā no Latvijas pasta, kad man ir jāapmaksā šīs pievienotās vērtības nodoklis, un ka to es varu izdarīt vai nu pats ielogojoties EDS sistēmā VID valsts ieņēmuma dienestā, vai nu viņi to var izdarīt manā vietā par kaut kādiem 80 centiem. It kā viss kārtībā. Bet es apzinos to, kad es esmu samaksājis pievienotās vērtības nodokli iegādājoties šo preci, un līdz ar to es ielogojos EDS-ā un sāku pildīt importu muitas deklarāciju. Vienkāršotu importu muitas deklarāciju. Un tur es norādu tracking kodu, preces apraksts, principā pievienoju savu to pievienotās vērtības nodokļu apmaksas dokumentu. Ir tur tāda vieta un daļa, kur to var izdarīt. Bet turpinot šo procesu, saprotu, kad no manis gaida pievienotās vērtības nodokļa apmaksu. Jo apstiprinot šī iesnieguma beigas, man tiek prasīts samaksāt tur kaut kādus 11 eiro pievienotās vērtības nodokli. Par cik es saprotu, kad šo nodokli es esmu samaksājis, man rodās tāds interesants jautājums. Labi, es saprotu, ka automātiski sistēma to manu pievienoto failu nav atšifrējis un sapratus, ka tas ir pievienotās vērtības nodokļa apmaksas dokuments. Bet, ja mēs paskatāmies tālāk procesu, tad, kad mans sūtījums tiek aizturēts muitā, tas ir 10. jūlijas. Es pielikšu screenshots, un tad jūs redzēsiet, kā tas process viss notiek. Bet līdz 13. jūlijam
Es nekādu informāciju neesmu saņēmis par to, kad tik tiešām jūsu nopirktā prece jau ir precei jau ir samaksāts pievienotās vērtības nodoklis, un kad preci jūs saņemsiet attiecīgi savā pastu nodaļā, jo tas taču ir nopirkts pirkums. Viss ir samaksāts, jā, kāpēc man ir kaut kas jāgaida 3 dienas. Turklāt tas 13. jūlijas, kas ir vakar, jā. Mums ko paziņo, kad pēc man tā iesnieguma, jā, kad lieta ir aizsūtīta, ne lieta, bet tas sūtījums ir aizsūtīts nākošajā procesa vietā. Es atvainojos. Ja man pārdevējs sūta preci, kas atnāk līdz Latvijai 5 dienās, tad 3 dienas jau es gaidu tagad to procesu neizprotamā, kas šobrīd notiek starp muitu un Latvijas pastu, vai caur kādu šķirošanas vietu tur tas viss notiek. Un vēl rezultāts nav zināms, jo ieejot vidu caur EDS, es ieraudzīju, ka mans iesniegums, kurā es pievienojos esmu to dokumentu, kad man ir apmaksāts PVN, joprojām ir statusā gaida apmaksa. Tas ir kā? Tas ir jāuztver, kad mūsu Latvijas valsts ir palikusi par reketieriem, vai kā? Un tā nav naudas izspiešana. Kad visus dokumentus tu iesniedz, viss, arī apmaksātos pierādījums. Un beigās tu sagaidi to, ka tev prasa otrais maksāt. Kā var pa vienu preci prasīt maksāt 2 PVN? Starp citu, aizsūtīja arī šo jautājumu uz vīdu atsevišķi, kā, lai man izskaidro, tad tur bija apmēram atbildi bija tāda, ka jā, mēs jūs jautājumu esam saņēmuši, bet jums ir jāielogojās caur citu ceļu, var sakot, un mēs uz jūs jautājumu nevaram atbildēt. Kaut gan tie paši cilvēki, viņi vienkārši gaida, kad es izdaru viņu procedūru. Ieiec ar kaut kādiem tur citām sadaļām, tu uzdod jautājumu. Tātad neviens šeit nav ieinteresēts konkrēti risināt tavu problēmu. Kaut gan tu esi šīs valsts pilsonis un maksā nodokļus, bet vienkārši viss ir vai nu uzlikt virsū, vai nu vienkārši no tevis slaukt. Kā teicu, gaidu savu nopirkto preci, ar domu, kad visdrīzāk jau es viņu nesagaidīšu.